Jūs man traucēt dzīvot, es uz jums policu plītas izsaukšu, kaut kas šoks kliet pa logu. Nekur desa bišiņas ieplīsus, tas nozīmē, ka viņa ir gatava, un mēs viņu varam Grībāliņu, lūdzu. Shout out to Wes Kramer, please. So soon, fishermen, please.
Smits. Bam! Yeah, bro! Mēs atrodamies Rīgā, galvenajā pilsētā Latvijā. Un tas ir Niklavs Vetra, labākais Oli Meisters Latvijā. Rekur uzreiz viņš mums to pierod, uzlecot uz šito augsto reilu. Čau, smuka! Kas palīdz Nikolam tik augsti lēkat? Ilgi un patiecīgi treniņi? Olimpijska augstlēcēja cienīga ķermiņa uzbūve? Negluži! Frank Skateboards augstā kvalitāta dēļ, kurus var iegadāties klokvais skateshopā. Ar tādu dēli zem kājiem nekas netrauc Niklavam pārvietoties uz priekšu. Pat šis metal barjers. Saņem barjers. Tagad Niklavs mums stāsta par to, cik Frank Skateboards ir labi. Kāpēc viņa Olis ir labāk ar Frank? Un atklāja visus noslēpumus par savu augsto Oli. Ak, Niklavs, paldies tev! Šitā kadrā jūs varat redzēt mani, kamēr Niklavs atkal demonstrē savu perfektu Oli. Un rekur pēdējais triks. Paldies tev, Niklavs! Un, protams, paldies Clockwise Skate Shopam, kas izplat Frank Skateboards augstā kvalitāte dēļ, kurus var iegādāties. Divi ar pusē es iedošu. Man divi vidējais pret